Sveiki! Šodien strādājam pie 36 griestu pārlīmēšanas universāls ar lūku. Parādīsim to, kā varam dabūt šo te lūkas panelīti ārā, lai mēs to varētu pārlīmēt. Tātad, skatāmies. Pirmais, kas mums ir jāizdara, jānolaiž mazliet lūka. Lūku nolaižam pavisam nedaudz šādā te pozīcijā. Tālāk jau, lai būtu iespējams šo te panelīti bīdīt tālāk, būs nepieciešams šāds te instrumentiņš. Man jau ir viņš atbīdīts vaļā. Liekam šeit un vienkārši šo te panelīti atbīdam vaļā līdz pašam galam. Tālāk mēs varam lūku atvērt uz vēdināšanas pozīciju. Līdz pašai augšai varam vaļā. Tālāk mums būs nepieciešams atskrūvēt šīs te trīs skrūvas. 17 mm šeit, šeit un šajā stūrī. Tālāk, kad šīs te skrūvas mums ir noskrūvētas, atskrūvētas vaļā, jāatskrūvē būs divas torks skrūvas, torks 25. Šeit stūrītī katrā pusē, nezinu, vai var redzēt. Šeit mums ir viena skrūve un šeit. Un atskrojot šīs te divas skrūves, mums būs iespēja nocelt šo te paneli. Tad atskrojot šīs te divas torku skrūves katrā pusē. Tātad šeit mums nāk skrūve un šeit tātad uz šīs te mazās pumpiņas tad arī turās vairs tikai lūku. Šeit tad ar mīnusiņu skrūvgrieznīti varam mazliet uzspiest, lai dabūtu šo te lūkas panelīti vaļā. Un kad lūkas panelis mums ir noņemts, nolaižam lūkas motorīti pozīcijā, kad lūka ir aizvērta, lai mums nolaižās šīs te stiprinājums. Tālāk tad jau bīdam šo te panelīti uz priekšu. Un mēs redzam, ka mums ir nebija 1, 2, 3, 4, 5 skrūves katrā pusē atskrūvēt, lai mēs varētu tad šo te paneli izcelt laukā. Pirms sākam skrūvēt šo te panelīti ārā, vēlams nostiprinam šos te stiprinājumus, kas pa lielam pēc tam neradīs problēmas mums liekot lūkas vāku atpakaļ pareizajā pozīcijā. Lai nekas tur garām mums neticētu, viņus vienkārši nofiksējam tādā pozīcijā, kādā viņi ir. Un pēc tam mums būs vieglāk pēc tam uzlikt atpakaļ šo te lūkas vāku. Tālāk jau, kad mums ir atskrūvētas abas divas puses, ņemam vienkārši šo te panelīti un ceļam laukā. Un voilà. Panelīts mums ir ārā. Un tagad jau varam sākt tīrīt viņu un līmēt jaunu audumu virsū. Tā, nu, lūkas vāks mums ir pārlīmēts, salikām visu apakaļ. Viss smuki darbojās, veidināšanās. Un taisās vaļā. Un tā pārās ciet. Lūk, kaut kā tā.